Sveiki, kolēgi! Mēs tad turpinām filmēt sērijas par to, ka mēs laižam gaisa mūsu bāzstācijas. Padomājam par to, ka labāk tomēr filmēt, nevis bāzstācijas laist gaisa. Labi, tas bija joks. Kopš pēdējais sērijas mēs esam palaiduši gaisa vēl papildus 20 bāzstācijas. Kārtējā bāzstācija bija palaista šeit, Ragaciema. Tagad te ir pieejams jumta es. Mēs to svinam